Re! Viss ēters ir te! Dzīvokļos elektrība ir pāri stundu dienā, vai tās nav nemaz, nav arī apkuras, bet laukā valda saules. Vēl skaudrāk tad, kad apšaužu dēļ dienām jādzīvo drēgnā pagrabā. Šādā kara terora realitātē aizvien dzīvo Ukraiņi. Krievija pēdējā laikā izvērš tīšus uzbrukumus piegādes sistēmām, lai cilvēku dzīvi padarītu vēl smagāku, īpaši tuvojoties ziemai. Un pat labam Harkivā, Ukrainā, atrodas arī mūsu filmēšanas grupa Ina Strazdiņa un Ingus Graudiņš, kur ir tikušies ar Ukrainas iedzīvotājiem dažādās pilsētās. Jā, un ar kolēģiem šobrīd esam sazinājušies tiešraidē. Ina, sveicināta, vai tu vari lūdzu raksturot, cik liela ir elektrības un siltuma pārāvuma pat labam un kā tas ietekmē cilvēku ikdienu? Labvakar, kolēģi, labvakar, skatītāji. Jā, mēs pat labam atrodamies Harkivā, un šeit ir ļoti tumšs. Pilsēta, kura ir tāda dzīva liecība tam, ka tiešām elektrības pārāvumi ir ļoti spēcīgi. Ir kvartāli, kuru manamos nedeg pilnīgi nevienu uguns. Ir šeit varbūt mazliet labāk, te mēs redzam gaismiņas logos. Tas nozīmē, ka kaut kur darbojas ģenerātori, bet katrā ziņā elektrības pārāvumi ir visā Ukrainā. To mēs paši pārliecinājāmies, esot gan Kijivā, gan Ukrainas dienvidpilsētās, gan austrumos. Un, piemēram, pilsētā Mikolaivā uz savu sāci izbaudījām to, ka tiešām dienā 4 stundas pieslēdz elektrību, dažas stundas no rīta, dažas vakarā, visu pārējo laiku ir ļoti augsts. Un jāteic, ka saule riet jau apmēram 4 vakarā, tātad stums iestājās ļoti agri. Un cilvēki, kas dzīvo tādos apstākļos katru dienu, ir nodrošinājušies ar lukturīšiem, svecēm, mēģina saģērbties siltāk un kaut kā to visu pārdzīvo. Jo tiešām ziema ir tuvu, būtībā jau tagad ir sals un ir ļoti, ļoti smagi apstākļi. Un vēl šorīt mēs bijām Donbasā, Slavjanskas pilsētā, kas ir ļoti tuvu frontei, un paskatīsimies, kā tur cilvēki vērtē šo laiku, kā viņi spēj izturēt šo smago laiku. O, tā kā ģivājums ar spīmā ģitami. Saģērbjamies siltāk un guļam ar visām drēbēm, kad ir augsti. Pagaidām vēl ir silts, bet kā būs tālāk, ļoti sarežģīti, bet ceram uz labāko. Gaismas nav, gāzes nav, interneta nav, tikai ūdeniņš pagaidām ir. Uz laiku ir atslēguši, bet tas no mums nav atkarīgs. Mēs nezinām, kādos laikos atslēgs elektrību. Tuvāk centram noslēdz. Mūsu pusē ir līnija, kas savieno ar slimnīcu, un tāpēc mūsu cenšas mazāk atslēgt, jo slimnīcu jau neatslēgs. Bet vēl drausmīgākos apstākļos dzīvo tie cilvēki, kuri joprojām ir izlēmuši palikt un nav aizdevušies prom no vietām, kas ir totāli sabombardētas. Tajā pašā Donbasā tur ir virkne pilsētu un ciematu, kas ir faktiski gandrīz noslaucīti no zemes virs, bet joprojām cilvēki mēģina tur dzīvot, un tur nav nekādu iespēju pieslēgt elektrību un siltumu. Viņi dzīvo pagrabos, lai izvairītos no uzlidojumiem. Mēs paši redzējām, kā cilvēki iznāk virzemē un cērt parkos zariņus, lai varētu iekurināt krāsnis, kas nemitīgi dūmo, vai brīžos, kad nav apšaudes pa dienu, iznāk virzemē un uzvāra ēdienu arī tādās improvizētās krāsniņās. Katrā ziņā šī situācija ir drausmīga un augstumam pieņemoties spēkā kļūst aizvien sliktāk. Un paši ukrāņi, protams, mēs zinām, cik viņi ir ļoti spēcīgi. Viņi saka, mēs izturēsim. Bet tas, ko mēs dzirdam vairākās pilsētās šeit, ir bažas par to, bailes par to, ka tuvojoties vēl augstākiem mēnešiem salam pieņemoties spēkā, Krievijas spēras vēl tālākus sojas, vēl vairāk bombardēs elektropiegādes sistēmas, cilvēkiem paliks vēl grūtāk. Tāpēc ir ārkārtīgi svarīga palīdzība no malas, jebkādu šeit Ukrainas mediju stāstu. Mēs radio dzirdējām ziņas, kā no ārzemēm pienāk ģeneratori, kā mēģina palīdzēt, bet tam ir jābūt visu laiku nepārtraukti, jo cilvēkiem vajag palīdzēt pārdzīvot šo ārkārtīgi smago, prātam neaptveramo laiku šeit Ukrainā. Kolēģi?